Labs vakars visiem Rīga TV 24 skatītājiem. Ar jums kopā esmu es, Lelda Lietuviete, un šovakar mēs runāsim par šādiem tematiem. Vidējā darba samaksa valstī pieaugusi līdz 742 eiro, apētiek atklāts ekolaukums, un šogad veiks kampaņu, lai ierobežotu tabakas kontrabandu, bet tagad gan plašāk par šī vakara jaunumiem. Pēc tam, kad Jūrmalā Koguru pludmalē tieši iepratī glābšanas stacijai gāja bojā 28 gadus vecais profesionālais kaitbordists, no amata uz izmeklēšanas laiku atstādināts Jūrmalas pašvaldības policijas glābšanas dienesta vadītājs Andris Kraulis. Savukārt glābēji, kuri dežūras laikā notikusi traģēdija, iesnieguši atlūgumus un pat laban jau ir atlaisti. Abi glābēji atzinuši, ka nelaimes brīdī bija atstājuši uzraudzības posteni un darbojušies glābšanas stacijas garāžā, remontējuši motors un kārtojuši bojas. Traģiskais gadījums noticis 28. maijā, iespējams veselības problēmu dēļ. Šī gada 1. ceturksnī mēneša vidējā darba samaksa valstī salīdzinājumā ar 2013. gada 1. ceturksni pieaugusi par 7,7%, kas skaitliski ir no 690 līdz pat 740 eiro. Vidējā darba samaksa šā gada sākumā bija 544 eiro, un gada laikā tā pieauga straujāk nekā atalgojums pirms darba nodokļu nomaksas. Tas skaidrojums ar sociālās apdrošināšanas iemaksu darba ņēmēju likmes samazināšanos. Līdzīgi kā gadu iepriekš arī vidējā algas līmenis, visaugstākais bija finanšu un apdrošināšanas darbību nozarē, informācijas un komunikācijas pakalpojumos, enerģētikas nozarē un valsts pārvaldē. Savukārt zemākais vidējais atalgojums vērojams izmitināšanas, ēdināšanas un citu pakalpojumu nozarēs, izglītībā, mākslas, izklaides un atpūtas nozarē, kā arī tirdzniecībā. Jau rīt no pulkstens 11. Līdz pat 2. Dienā Centrālā tirgu notiks Starptautiskajai bērnu aizsardzības dienai veltīts pasākums, kura laikā dziedātāja Roberto Meloni vadībā notiks labdarības koncerts, kā arī darbosies radošās darbnīcas, veselīgo našķu meistarklase, radošo darbu izstādi, kā arī būs iespēja iegādāties izstādes, tirgus portreti, mākslas darbus. Pasākuma laikā ik viens varēs iesaistīties radošajās darbnīcās, kā arī īpašajā labdarības teltī atnest rotaļlietas un kancelēs preces, kas noderētu daudz bērnu ģimenēm, kā arī ziedot, lai atbalstītu labdarības akciju pārtikas grozi Rīgas daudz bērnu ģimenēm. Valsts institūcijas un uzņēmēju organizācijas pārstāvi šogad veiks kampaņu, lai ierobežotu tabakas kontrabandu. Kampaņas mērķis ir pievērsts sabiedrības uzmanību nelegālās cigarešu tirdzniecības radītajai negatīvajai ietekmei, kā arī iedrošināt iedzīvotājus anonīmi ziņot par nelegālo cigarešu, arī alkoholu vai narkotiku, tirdzniecības vietām īpašā internetu vietnē. Kampaņa norisināsies 4 nedēļas, izmantojot gan internetu mēdījus, gan nacionālos un reģionālos laikrakstus. Pēc tirgus izpētes datiem aizvadītajā gadā Latvijā kontrabandas cigarešu apjoms veidoja aptuveni 30% no kopējā tirgus. Savukārt, kas ir pārsteidzoši, 43% sabiedrības uzskata, ka kontrabandas cigarešu un alkohola tirdzniecība un iegāde nav nekas nosodāms. Tāpat 57% aptaujāto atzinoši, ka paši vai viņu draugi un paziņas pēdējā laikā ir pirkuši kontrabandas cigaretes. Valsts policija šodien atsākus izmantot uz ceļiem 4 pārvietojamos fotoradarus. Ātruma mērītāji tiks novietoti ceļa posmos, kur notiek dažāda rakstura satiksmes negadījumi, kā arī kur novērojama intensīva satiksme, kas var apdraudēt gan autovadītāju, gan arī apkārt esošo iedzīvotāju drošību. Tos izvietos gan Rīgā, Kārļa Ulmaņa gatvē, gan Juglas ielas posmā, gan Kurzemes prospektā pie autostāvietas Dāmas ielā. Ar pilnu fotoradaru atrašanās vietu sarakstu ir iespējams iepazīties valsts policijas mājaslapā. Bet tagad gan jūsu uzmanībai mans kolēģis Reinis ar jaunumiem pasaulē. Paldies, Lelde! Šodien pasaulē kāds Euro Millions loterijā laimējis vīrietis no Francijas pārsteidz sabiedrību ziedojot 2/3 sava laimesta labdarībai. Vīrietis laimējis 72 miljonus eiro un nolēmis, ka 50 miljonus eiro no šī laimesta atdos labdarībai. Šī summa varētu būt lielākais ziedojums Francijas vēsturē. Lai izvairītos no mediju uzmanības, ziedotājs vēlējies palikt anonīms. Interneta gigants Google ieviesīs pakalpojumu, kas nodrošinās iespēju lietotājiem Eiropā lūgt likvidēt to personīgos datus no interneta meklēšanas rezultātiem. Šādu paziņojumu kompānija izplatījusi pēc tam, kad šā mēneša sākumā Eiropas Savienības tiesa izdeva rīkojumu, kas cilvēkiem sniedz tiesības tikt aizmirstiem. Eiropas Savienības tiesa norādīja, ka saites uz mazsvarīgiem novecojušiem datiem pēc pieprasījuma ir jāizcēš.
Informācijas likvidēšana tiks sākta no jūnija vidus, tomēr tas nenozīmē, ka tiks dzēsta sabiedrībai nozīmīga informācija. Jo lēmums par datu likvidēšanu pieņems cilvēki, nevis algoritmi, kas pārvalda gandrīz visu Google meklētāja darbību. Pēdējo mēnešu laikā Eiropā būtiski pieaudzis nelegālo imigrantu skaits. Laika posmā no šā gada janvāra līdz aprīlim no Ziemeļāfrikas Itālijā centušies nokļūt 42 tūkstoši imigrantu, no tiem liela daļa devušies ceļā no Lībijas. Ņemot vērā arī citus imigrantu iecienītus maršrutus nokļūšanai Eiropā, šogad Eiropā varētu būt nonākuši jau ap 60 tūkstošiem nelegālo iebraucēju. Vismaz trešā daļa no nesen iebraukušajiem nelegālajiem imigrantiem ir tieši sīrieši, kuri bēg no asiņainā pilsoņu kara viņu valstī. Ievērojams skaits imigrantu Eiropā nonāk arī no Eritrejas un Afganistānas. Tas arī šovakar pasaulē viss. Lelde! Liels paldies, Reini! Tas ziņās īsumā viss, bet turpinājumā skatieties laika un sporta ziņas, kā arī aktuālo interviju. Palieciet ar mums! Dārgie skatītāji, bet tagad pienācis laiks paskatīties, kāda šobrīd ir situācija Rīgas ielās. Un kā mums vēsta mājaslapa veiz.com, tad mēs redzam, ka kā jau katru piekdienas vakaru, tad Rīgas ielās satiksme ir diezgan stīva un varētu nākties pasēdēt kādas vairākas minūtes diezgan palielos sastrēgumos. Uz doto brīdi vislielākie sastrēgumi ir izveidojušies Kalpaku bulvārī un visā Avotu ielā, kur mēs redzam, ir iekrāsojusies pilnīgi melnā krāsā, un tas nozīmē, ka tur noteikti kādu laiku būs jāapsēž sastrēgumā, tā ka, ja jums ir iespēja noteikti apbrauciet šos posmus vai arī uzslēdziet radio savu mīļāko dziesmu, lai tas nebojātu noskaņojumu. Vēl arī, kā mēs redzam, tad sastrēgumu ir izveidojušies diezgan lieli arī uz Matīs ielas, Lāčplēša ielas, Stabu ielas, kā arī Satiklas ielas posmā. Attiecībā pret tiltiem, ja jums ir iespēja, tad noteikti izvēlieties Salu tiltu, jo, lai gan šajā posmā tas ir diezgan noslogots un iespējams grūti izbraucams, tad vismaz pašā sākumā satiksme ir diezgan raita, un tas varētu nozīmēt, ka nu, jūs tiksiet daudz ātrāk pār šo tiltu pāri, nekā, piemēram, braucot pa Vānšu tiltu, kurš dotajā brīdī arī ir ļoti noslogots. Bet attiecībā par laikapstākļiem, šī diena ir bijusi diezgan mākoņaina un vēsa, ārā bija plus 14 grādi, un tāda tā saglabāsies arī līdz pat vakaram un naktī varētu būt, ka temperatūra nokritīsies līdz plus 9 grādiem, tā ka šajā piekdienas vakarā dodieties kaut kur ārpus mājām noteikti paķeriet līdzi kādu siltāku jaku. Bet labā ziņa ir tā, ka jau brīvdienās laiks paliks siltāks, un lai gan ārā būs mākoņains, pie debesīm būs saulīt, un brīžiem to mēs noteikti arī redzēsim, nav gaidāmi nokrišņi, un tā ir pozitīvā ziņa, tā ka šajās brīvdienās noteikti nesēdiet mājās, bet piedalieties kādā no pasākumiem vai vienkārši dodieties kaut kur pie dabas. Tas šim brīdim laikziņās viss, bet tagad gan mans kolēģis stāstīs par to, kādi ir laikapstākļi tieši šobrīd ir virs Rīgas. Sveicināti Rīga TV 24 skatītāji. Šobrīd atrodos Rīgas ielās, lai pavēstītu to, vai laiks tad ir mainījies vai nav, un var jums ar drošu sirdi teikt, ka nav laiks mainījies, diemžēl, jo debesis vēl joprojām ir apmākušās un pirms neilga brīža arī nedaudz uzlīja lietus gaisa temperatūra. Šobrīd Rīgā aptuveni plus 13-14 grādi. Lietus var šodien gaidāms nav un iespējams arī redzēsim vairāk saules šodien. Kas attiecās uz nākamajām dienām, tad jau rīt gaisa temperatūra būs līdz pat plus 18 grādiem. Tomēr būs mainīgs mākoņu daudzums un arī nedaudz uzlīs lietus. Tātad plašas praktis gan rīt mākoņi, gan saule, gan arī lietus. Bet laiks pakāpeniski kļūs aizvien siltāks, bet vēl tomēr gan sestdien, gan svētdien gaidāms arī brīžiem varbūt nelielas lietas. Tas tad šim brīdim viss novēlījums lielisks, tad šīs tā abas divas brīvdienas, sestdienu, svētdienu atpūtieties kārtīgi, lai jau ar jaunu spāru var mērķiecīgi sākt jauno darba nedēļu. Tas man šim brīdim viss, un tad jau tiekamies arī nākamreiz.
Kā vislabāk pavadīt vasarīgu svētdienu pilsētā, visai ģimenei kāpjot uz velosipēdiem un dodoties Rīgas ielās. Un tieši šajā svētdienā šāda iespēja arī būs, jo notiks 1. jūnijā 31. Rīgas velomaratons. Un, lai uzzinātu par to nedaudz vairāk, šodien studijā esmu aicinājusi vienu no šī projekta distanču galveno vēstnesi, goda vēstnesi, Annu Rozīti. Sveika, Anna! Jā! Varbūt sākumā nedaudz izstāst par pasākumu, kas notiks, kur, kad, kā notiks. Tātad 1. jūnijā, kā jau tu teici, tas ir šo svētdien, notiks 31. Rīgas velomaratons, kas ir viens no lielākajiem Latvijas sporta pasākumiem vispār un lielākais Rīgas velo pasākums. Un jā, 31. reizi jau notiks diezgan ar pamatīgām tradīcijām ir šīs pasākums. Un jā, un šajā pasākumā ir trīs distances, lai var braukt visi, gan sportisti, gan arī tautas braucienā. Sportisti brauc 80 km, tautas brauciens 32 km, un distance, kur pārstāvēs, ir spicas ģimeņu brauciens. Tur mēs brauksim 16 km, un tur savukārt var braukt visi maziņi un lieli. Un galvenais jau, lai ir prieks, un šajā distancē varbūt mazāk ir tā sacensība, bet vairāk tomēr ir tā izkustēšanās un kopā pavadīts laiks. Runājot par piedalīšanos, kas var piedalīties, jebkurš no ģimenes, jebkādā vecumā? Vispār jā. Nu, pēc nolikuma ir tā, ka bērni var piedalīties šajā sacensībā, šajā braucienā, paši braucot riteņu no 7 gadu vecuma. Savukārt tie, kas ir mazāki, tie var sēdēt beņķīšos vai arī, protams, arī atbalstīt. Jā. Tā tomēr ir sava veida sacensība. Arī kādi kriteriji tiks ņemt vērā varbūt tiem, kas nu, nāk ne tikai tā vienkārši izbaudīt svētdienu, bet arī grib uzvarēt? Nu, droši vien galvenā lieta un galvenais kritērijs ir ātrums, bet, protams, ir jāatcerās par drošību, un tas tomēr ir ļoti svarīgi, jo, kā jau mēs zinām, bieži vien notiek visādas sadursmes, tāpēc drošība ir pirmajā vietā, un, protams, ka visiem gribas uzvarēt, bet savukārt spicas ģimeņa braucienā, kur pārstāvēs, tur ļoti, ļoti svarīgs moments ir tieši dreskots, ģērbšanās stils, jo mēs aicinām visus dalībniekus ģērbties pēc iespējas britiskāk, jo vērtē žūrija, un tos šīs sacensības dalībniekus, kuri būs visbritiskāk apģērbušies, tie saņems arī dāvanas no spicas un no lielveikala Debenhams. Un cik daudz dalībnieku piedalās varbūt iepriekšējā gada un cik ir šogad plānots? Diemžēl neatbildēšu šo jautājumu, jo esmu vēstnesis pirmo gadu, bet nu, cik piedalīsies šogad, to jau mēs vēl nemaz nezinām. To mēs redzēsim jau pēc pasākuma. Un varbūt tev kā vēstnesē ir kādi ieteikumi, kā varbūt labāk sagatavoties, ko paņemt līdzi vai katram savu ūdens pudelīti vai ko? Nu, es domāju, ka pirmais un svarīgākais ir ķivere. Jo bez ķivers pirmkārt vispār nelaidīs trasē, tas ir ļoti svarīgi. Visiem? Jā, pilnīgi visiem. Pilnīgi arī tam, kas sēž tur bencīti aizmugurē, arī vajadzīga ķivera, jo var gadīties dažādi, vai ne? Tāpēc tas ir ļoti svarīgs elements un bez tā nekādīgi. Protams, kā tu minēji arī ūdens noteikti ļoti noderēs, kaut arī būs arī, protams, posmi, kur piedāvās padzerties arī distances laikā, bet nu tomēr, nu, ja nu gadījumā tomēr labāk ir, ka ir paņemts līdzi. Un, protams, jau atkārtošos mūsu distancē spicas ģimeņa braucienā, protams, svarīgs ir arī ģērbšanās stils. Jā. Kāpēc vispār, tavuprāt, ir svarīgi ģimenei piedalīties šādos pasākumos? Man vispār liekas ir forši kaut ko darīt kopā, ne tikai skatīties, teiksim, uz tevi ziņās vai ne un citos raidījumos. Sēdēt mājās. Jā, sēdēt mājās, bet īpaši labā, siltā laikā, nu cik nu mums tagad jau gan arī izvēja vasara ir klāt, būt ārā un arī tām ģimenēm, kuras, teiksim, paliek Rīgā kaut kāda iemesla dēļ, kad nav iespēja kaut kur izbraukt ārā pie dabas, tad ir lielisks veids, lieliska iespēja pavadīt laiku kopā ārā un, manuprāt, ir forši arī tas, ka parasti ikdienā mēs Rīgā nezinu, braucot uz darbiem, uz bērnu dārziem, skolām un citām lietām un darīšanām, mēs to Rīgu tā nemaz īsti nepamanām. Nu, mēs braucam, jo mums ir pilna galva ar dažādām domām, un šeit būs iespēja 16 km garumā, nu, citās distancēs savukārt vairāk, varēs mierīgi braucot un apskatīt mūsu skaisto pilsētu, jo mēs brauksim par Rīgas ielām un arī pār tiltiem, tāpēc, manuprāt, arī no tāda viedokļa varēs tā kā pa jaunam iepazīt mūsu skaisto pilsētu. Vai ir zināms maršruts, kurā jūs brauksiet? Pa kādiem posmiem, kurā rajonā?
Mēs sāksim no 11. novembra krastmalas. Tas ir starts un finišs, un tad mums sanāks tāds aplīts pāri tiltiem, bet nu precīzāk visa informācija ir velo.lv, tur var iepazīties ar distanci, tā precīzi pa ielām gan es nevarēšu nosaukt. Un varbūt noslēgumā tu vari izstāstīt mūsu skatītājiem, kur var pieteikties un līdz kuram datumam. Varēja pieteikties gan Spicē, gan arī citās vietās līdz 27. maijam, bet tā kā tagad jau ir 30. vai ne? Bet nekas nav tā kā zaudēts un visu vēl var izdarīt pasākumā uz vietas. Tātad 11. novembra krastmalā 1. jūnijā un pirmie brauc sporta distancē, tātad 80 km. Un es tur būšu jau no paša rīta, no 8:30 un arī iespēja pieteikties tur tātad būs no paša rīta. Tas nozīmē, ka visi tie, kas ir ieinteresēti, ir vēl joprojām laipni aicināti nākt un skatīties, piedalīties, būt tur. Tieši tā, visas iespējas vēl ir, tāpēc piedalāmies un brauksim kopā. Lielas tev paldies, Āna, paldies, ka atnāc, lai jums izdodas veiksmīgs, jauks brauciens. Paldies, ceru tevi redzēt arī mūsu Mariņā. Lielas tev paldies. Jā, paldies. Bet mēs gan turpinām ar sižetu. Latvijā jau trešo gadu pēc kārtas norisinājās Microsoft Latvija rīkotā strādā jebkur dienas akcija, kas šogad pulcēja rekorda lielu dalībnieku skaitu. Rīgā vien piedalījās ap 250 dalībniekiem no vairākās 70 dažādām organizācijām. Iniciatīva strādā jebkur tās mērķis ir popularizēt un demonstrēt elastīgu darba stilu Latvijā un tā priekšrocības. Arī Rīga TV 24 komanda viesojās šajā pasākumā un par to jau vairākajā turpmākajās minūtēs. Šī te konkrēta tāda strādā, jebkura iniciatīva mums ienāca prātā 3 gadus atpakaļ, tā kā šis ir jau 3. gads. Un tas, ko mēs mēģinām darīt, ir mēs mēģinām likt cilvēkiem aizdomāties par to, kā viņi var efektīvāk panākt savu darbu rezultātu. Strādājot elastīgi, tas, kā mēs to saucam, tas ir elastīgais darba stils. Izmantojot mūsdienu tehnoloģijas, mēs pēc būtības šodien varam strādāt vienalga, kur mēs atrodamies. Kā mēs redzam pašlaik, arī televīzija var strādāt jebkur. Tas nozīmē, ka patiesībā jebkurš cilvēks var atrast veidu, kā viņš savu darbu rezultātu var sasniegt, atrodoties tur, kur viņam ir vienkārši telekomunikācijas sakari. Un tas, ko mēs redzam, nu, tas pēc mūsu aptāvu rezultātiem aptuveni 47% no Latvijas esošajiem biroju darbiniekiem kaut kādu laiku sava darba pavada ārpus biroju un vairāk kā 30% pavada ārpus biroju apmēram vairāk kā 20% laika. Tas nozīmē, ka ir jautājums par to, kā to darīt efektīvi, kā nepazaudēt darba rezultātu šajā laikā. Un tas, ko mēs mēģinām šeit darīt, ir parādīt, kā to tiešām var darīt, kādas ir tās tehnoloģiskās iespējas, iespēja parunāt ar citiem uzņēmumiem, kuriem šāda praksa ir, apmainīties viedokļiem, gan tiem, kas to jau dara, gan priekš tiem, kam vienkārši veidojās interesi. Te ir jāsaprot divas lietas. Ja mēs it kā runājam par to elastīgo darba stilu, bet viņš sevi ietver arī to, ka cilvēks šajā darba laikā var iepīt arī lietas, ko viņš risina priekš savām privātajām vajadzībām. Jo tehnoloģijas mums atļauj strādājot ar datoru darba laikā veltīt 15-20 minūtes nopirkt biļetes uz teātri, saorganizēt, painteresēties par savu atvaļinājumu, sazināties ar bērniem, pačatot Skype'ā, ja kāda brīda un tam līdzīgas lietas. Tā kā mēs varam apvienot šīs lietas tā efektīvāk, ja? Gan risinot privātos jautājumus darba laikā, gan varbūt arī pastrādājot reizēm kaut kādā privātā brīdī. Mēs esam jauniešu attīstības programma Go Beyond. Un jaunieši vispār, man liekas, tāda kultūra, kas var atļauties strādāt jebkur, strādāt no augstskolas, strādāt no mājām, strādāt no darba, strādāt no kurienes vēlas. Un man liekas, ka mums aizvien vairāk ir uz to jātiecās. Jā. Es skatos, katrs te kaut kā savu vietu iekārto citādāk. Kā tad jums šeit ir tā kā tāds pusaplīts? Ja? Mums ir pusaplīts, un mēs uzņemam iespēju jaunus dalībniekus pierudāt uz dalību programmā. Jo mums kā reiz šobrīd ir pieteikšanās uz nākamā gada programmu, kas būs 30, 31. maijam jāpiesakās tagad. Kā mums pēdējās dienas uz pieteikšanos. Cik tad ērti ir salīdzinot ar darbu vietu ikdienā un šeit varbūt? Nu, te ir svaigs gaiss, kas ir patīkami. Var izveidināt galvu. Nu šorīt no rītas, piemēram, strādāju kafejnīcā, kas arī bija tīra, tā kā strādāt jebkur ir jēdzīgi.
Vakar Latvijas universitātē notika pasākums Ku vadis Latvija. Par to vairāk jau turpmākajās minūtēs. Tas ir pētījums par to, kādās jomās mēs esam stipri pētniecībā. Un tika veikta analīze, un šo analīzi veica biedrības birtī izveidota darba grupa, un tika analizētas publikācijas, cilvēku resursi, piemēram, doktorantu skaits un pētnieku skaits dažādās zinātnes jomās, kas mums ir arī pieejamā zinātnes infrastruktūra, un grāmatā ir apkopot rezultāti par to, kurās jomās mēs varētu sevi uzskatīt par stipriem vai kurās mums vērojam izaugsmi. Kas tad ir šīs zinātnes jomas, kurās mēs esam stipri? Jā, nu iespējams, ka zinātnieku sabiedrībai tas nebūs nekāds lielais pārsteigums, bet nu, šīs jomas ir tās, faktiski, kurās mēs tradicionāli esam bijuši diezgan stipri. Tā ir sākot ar organisko ķīmiju, ar farmācijas jomu, tad materiāla zinātnes, inženieru zinātnes, datoru zinātne, arī... Jāmēģina atcerēties dažādi, tas jums ir ļoti daudz dažādas, vai ne, bet, nu, principā tradicionāla fizika, protams, jā, starp fizikas nozarē tieši cietvielu fizika, jā, tad šīs te jomas mums ir ļoti spēcīgas. Neapšaubām, jā, teiksim, arī šajā pētījumā mēs izmantojām tikai tās publikācijas, kas ir indeksētas, ir ievietotas Scopus datubāzē, kuras faktiski apkopo, nu, labākās publikācijas, kas pasaulē tiek publicētas, jā, tad šīs ir publikācijas, kas ir starptautiski pieejamas un starptautiskā apritē redzamas. Kāds ir tas rezultāts, ko varbūt cilvēki tā redz, vai varbūt viņi nemaz to īsti nezin, ka mums ir tādi labi zinātnieki un ko viņi vispār dara? Nu, šīs grāmatas viens no tādiem iemesliem vai mērķiem patiesībā ir arī informēt sabiedrību par tām jomām, kur mēs esam stipri, ja? Lai gan šī grāmata varbūt ir diezgan specifiska un būs ir vairāk vērsta tieši uz tādu jau nu, zinātnieku aprindām, bet tai pašā laikā tas ļauj mums identificēt tās jomas, kuras attīstot mēs varam sagaidīt arī lielāku tautsaimniecības atdevi. Ja? Tad pārvērš šīs zinātnieki idejas jaunos produktos vai jaunos uzņēmumos. Mums ir daudz no šīm jomām, kur pretī zinātniekiem ir arī pretī spēcīgi uzņēmumi, ja, kur varētu sadarbības rezultātā veidoties jauni produkti. Un ir arī tādas jomas, kur mums varbūt ir ļoti spēcīgi zinātnieki komandas, bet vēl nav tik spēcīgi uzņēmējdarbība. Tas mums arī ļauj secināt, ka šajās jomās būtu jātīst uzņēmējdarbība. Ja. Bet tagad mans kolēģis Reinis Kukuls stāstīs par jaunumiem sportā. Paldies Leldai un Annai. Arī šodien nekā par riteņbraukšanu, bet sāksim ar basketbolu. Naktī uz piekdienu Nacionālās basketbola asociācijas rietumu konferences finālsērijas. Piektajā spēlē San Antonijos Spurs mājās ar rezultātu 117-89 apspēlēja Oklahoma City's Thunder. Nonākot soli no uzvaras sērijā, kuras rezultāts šobrīd ir 3-2. Pēc zaudējumiem divās iepriekšējās spēlēs izbraukumā vairāki speciālisti Ziemeļamerikā jau steidz norakstīt Spurs. Taču regulārās sezonas uzvarētāji šonakt lika aizvērt mutis visiem skeptiķiem. Grega Popoviča taktikā bija manāmas izmaiņas. Spurs sekmīgi mēģināja pātrināt savu spēli, laukumā bieži bija augumā īsāks un ātrāks sastāvs, pie tam izdevās neutralizēt iepriekš labi spēlējošo Seržu Ibaku. Bijušais starptautiskā datoru tehnoloģiju giganta Microsoft galvenais izpilddirektors Steve Ballmers kļūst par nākamo Nacionālās basketbola asociācijas kluba Los Angeles Clippers īpašnieku. Ballmers par klubu samaksās 2 miljārdus dolāru. Latvijas tenisa līderis Ernests Gulbis pirmo reizi kopš 2008. Gada un kopumā tikai trešo reizi savā karjerā iekļuva Grand Slam 4. Kārtā. Ranga 17. Numuram tas izdevās French Open, kur viņš trešās kārtas mačā 3 setos tika galā ar Čehijas tenisistu Radeku Štepāneku ar rezultātu 6-3, 6-2 un 7-5. Tas arī šodien sporta ziņās viss. Paldies, Lelde! Liels paldies Renim, jo pulkstenda 5:00 skatīties tiešādē rādījumu Preses klubs, kur šodien viesosies aktrise Madara Botmane, producente Iveta Feldmane un mūziķis Kārlis Auzāns. Es no jums atvedos, lai jums skaistas brīvdienas, dodieties pie dabas un ķeriet brīvību. Visu labu! Atā!